Igaunijā šodien notiek parlamenta vēlēšanas. Par deputātu vietām cīnās 9 partijas. Prognozēja, ka lielākās izredzes uzvarēt ir pašreizējās premjerministres Kajas Kallases vadītajai reformu partijai. Tās sīvākie konkurenti – opozīcijā esošā populistiski noskaņotā konservatīvā tautas partija jeb ekre. Un priekšvēlēšana cīņa turpinās līdz pat iecirkņu slēgšanai, kas gaidām šovakar pulksten 8:00. Vairāk no Tallinas ziņo Odita Krenberga. Aģitācija ir atļauta līdz pat pašam pēdējam brīdim, un partijas vēl cenšas pārliecināt vēlētājus, kā piemēram šeit, kur kampaņošanas teltis uzlietas līdzās tirgus ieejai, kur vairāk cilvēku te var arī iedzert karstu tēju un dabūt suvenīrus, un tad aiziet tepat pāri ielai ir arī vēlēšana iecirknis un uzreiz nobalsot. Liela daļa vēlētāju gan jau iepriekšējās dienās ir nobalsojuši elektroniski. Vai? Kāpēc? Jo esmu slinks. Tādēļ. Kādas 5 minūtes tas aizņem? Iepriekš arī tā balsoju. Šodien gan elektroniskā balsošana jau beigusies, un tagad vēlēšana dienā tikai klātienē iecirknī var nobalsot. Un to arī var izdarīt ātri, piemēram, iepērkoties lielveikalā, turpat arī ir vēlēšana iecirknis. Ja kāds, kurš balsi atdevis elektroniski, ir savas domas mainījis, viņš var vēl atnākt un klātienē nobalsot vēlreiz. Protams, tad elektroniskais balsojums tiks anulēts. Tomēr, kā var spriest, aprunājoties ar vēlētājiem, daudzi izvēli balstu uz cerībām saglabāt stabilitāti un pārbaudītas vērtības, tāpēc jau laikus izlēmuši. Izvēlējos kādu, kurš ir spējīgs brīvi justies kopā ar Eiropas līderiem un kas ir spējīgs stāvēt par Igaunijas neatkarību un būt ar pasaules valstu vadītājiem vienā līmenī. Man patīk viņu finanšu politika, tāda mazāk saraustīta, pārējā soli un soli, bet kāda jēga no tā? Uz lietām jāskatās realistiski. Lai mierīgas debesis būtu virs galvas, to gribētos, lai karš tur ātrāk beigtos un lai tas nepaplašinātos uz jūsu un mūsu zemi. Varbūt, ka lai spētu atkal apvienot cilvēkus, jo pat nezinu, kā lai to labāk pasaku. Ir ļoti liela sašķeltības starp cilvēkiem Igaunijā pat labam. Nu, lai saglabā krievu skolas. Kāpēc? Katrai nācijai ir jābūt savai skolai. Kāpēc tā? Ja tā ir mana dzimtā valoda, tad taču man kaut kur ir jāmācās. Bet ir arī daudz vēlētāju, kas mums atzina līdz pat pēdējiem brīdim, viņi vēl apsvērs pareizo izvēli. Protams, ir grūti, ir daudz labu iespēju. Varbūt viena no tām ir, ka varētu izvēlēties kādu, kas iepriekš jau bija uzvarējis. Prognozēja, ka kopumā šajās vēlēšanās balsotāju aktivitāte būs augsta, bet visvairāk balsot neaizgājušo varētu būt Ida Vīruma apgabalā, kur ir liels krievvalodīgo īpatsvars. Udita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.